Savarbībā ar William Hill. Sveiciens visiem William Hill TV skatītājiem. Futbola sezona, klubu futbola sezona jau gandrīz vēl noslēgusies. Priekšā tikai izlašu spēles un šodien uz sarunu esmu aicinājis Valmieras galveno treneri Jurdi Kalnu. Sveiks, Jurdi! Sveiki! Atceros pēc pagājušās sezonas beigām, kad kļuvāt par čempioniem, nu tas pirmkārt tev laikam visur varēja redzēt intervijas, televīziju, un tas iespējams bija tā, ka es vienlaicīgi gan saguris, gan laimīgs, un tās tā kā izsmelts. Kā varbūt ir pēc šīs sezonas? Arī saguris, ja tu tā prasi, un tās emocijas, lai arī kādas viņas tomēr bija, un tas saspringums visas sezonas laikā, tevi sakrājās, un tagad, kad sezona beigusies, tad ir tāds tagad tāds tukšums iekšā, bet patiesībā jāsarga veselība, jo, kad tāds tukšums iekšā, tad ātri vien visādas slimības var pieķert, un tas ir pat galvenais šobrīd. Jā, nu vēl tāds aktuāls jautājums no RFS. Esat kaut kādu dāvanu saņēmuši vai kaut kādu Daudz paldies jau uzreiz pēc spēles, gan no viņu vadības, gan no spēlētājiem, un katrā ziņā. Tas arī ir tas, man šķiet, tas cilvēcīgais, kas man Latvijas futbolā ir jābūt, ka ir jāspēlē līdz pēdējai kārtai, līdz pēdējai spēlei, un ir forši saņemt paldies un arī tos zvanus, un kad tu spēj darīt kaut kādā brīdī cilvēks laimīgs, tas vien jau ir labi. Nu, pirms vēl Valmierai ķeramies klāt, kā nekā tomēr šogad divi izteikti līderu klubi bija, Riga un RFS. Kāpēc tavuprāt tomēr RFS bija to solīti priekšā beigās? Nu, pirmām kārtām es domāju, tas ir tas, kā lai pasaka, ilglaicīgais tas viņu plāns, kāds viņš ir. Fundamentālais tas fundamentālais un komanda, kurā gadiem ir kopā ļoti daudz spēlētāju un piemeklē tikai īsti spēlētājs, kurus vajag, viņi neveidojas no jauna. Tā noturība, tā saspēlētība, tās ir galvenās, man liekas, sastāvdaļas, lai tu spētu eksistēt un cīnīties par augstām vietām arī Latvijas virslīgā. Mm-hmm. Un vēl otrs klubs, Riga FC. Nu, daudziem tas iespējas ir tāds, ka laikam nu, tā politika viņiem ir tāda tā kā pārāk agresīva. Varbūt, es nezinu, varbūt, kā tev šķiet, nav tā, ka viņiem nu, tieši tas, ka tā stabilitāte gan spēlētāja, gan treneru ziņā varbūt neļauj viņiem būt pašā augšgalā. Es domāju, ka tas ir viens no iemesliem, ka tur ir visu vai neko, jāpaņem visu, un ja tik līdz tas nenotiek tā uzreiz, notiek drastiskas izmaiņas, un Rīga tādu budžetu, kāds viņiem ir, nu, protams, kad viņiem ir augstas prasības, un katram trenerim spēlētājam, kurš pieminojas Rīgai, jārēķinās ar to, ka būs spiediens no pirmās dienas, ne tikai no čempionāta pirmās dienas, bet pat no sagatavošanās posuma pirmās dienas, jo, cik dzirdēts, arī tur jau ir vajadzīgs rezultāts, un tāpēc Rīgā strādāt nav viegli, un ja šis bija pirmais treners, kurš visu sezonu principā izvilka, tad tas vien parāda to, ka klubs ir ar augstiem mērķiem, augstām ambīcijām, un ar to ir jārēķinās. Mm-hmm. Ok, pārējām pie Valmieras, tā varbūt tādā chronoloģiskā secībā. Sezonas sākums, labi, pamainījāt diezgan daudz sastāvu, bet uzreiz tādi trīs svarīgi uzbrukuma spēlētāji izkrīt. Džibrils Gejs, Renārs Varslavāns un Klemente Francūzis. Tu varbūt saskat arī tajā kaut kādu likumsakarību? Kad viņi izkrīt? Starp tām traumām tieši. Varbūt kaut kas treniņu procesā nepareiz bija vai... Tu zini, grūti pateikt. Nu, Varslavānam ar Džipu es viennozīmīgi saskatu to, ka viņi ir spēlētāji, kur ir jāapstādina treniņu procesā, kad viņi ir spēlētāji, kur strādā nevis uz 100%, bet uz 110, 120, ja tā var teikt. Un ir, viņi ir spēlētāji, kuri iespējams ir jāpiebremzē. Un Varslavāns mums bija jauns spēlētājs, un jau kad viņš decembrī atnāca, pievienojās mums, tad varēja redzēt, ka viņš ar pilnu nopietnību ir gatavojis sezonai, gatavojis sev pierādīt, tad teikt, lai restartētos iespējams sevi atkal parādīt no labākās puses, un līdz ar to tas, ko iespējams mēs palaidām garām, tā ir tā viņa piebremzēšana, kad Renāra mierīgāk, Renāra atslābinies, jo viņš tiešām visu darīja no tīrākās sirdsapziņas, un tas it kā tas ir labi, bet no otras puses, zinot viņa arī to vēstures veselības traumas, un līdz ar to iespējams, ka tur mums vajadzēja piebremzēt. Klemente pats pa sevi arī diezgan vēsture, viņam ir tāda diezgan traumatiska, jā, tā lai teikt, un viņš pievienojās mums tieši pirms paša sezonas sākuma, un katrā ziņā
nezinājums, ko viņš ir spējīgs, un vienkārši treniņam jau beidzoties, principā, iet no laukuma arī saraukrustiniskās saites, un līdz ar to tas ir, viņš tieši bija atlabis pēc vienas ilgstošas traumas, man liekas, gadu viņš nebija spēlējis, un atgriezās, un līdz ar to arī mākslīgie sagumi, tā pārējā Francijā uz mākslīgiem sagumiem diemžēl nespēlē, un es domāju, ka tas varēja savu to Artaviņu iedot, un pat Džibrilu ir lielāks pārsteigums, nu viņam gan ir kontakta situācijā, viņš Daugavpilī guva to traumu, saskrienoties ar vārtsargu, nemaldos tajā epizodē, un grūti tur spriest, kāpēc tā, jo Džibrils ir spēlētājs, kurš iztiek bez traumām, principā, un tāpēc tas tāds lielāks pārsteigums, bet nu, pazaudējāmies visus viņus trīs, un līdz ar to nācās pārkārtoties, meklēt jaunas iespējas uzbrukumā, nu, es domāju, ka nekurē nav komandai viegli, ja viņi trīs savus galvenos uzbrucējus pazaudēja īsā laika posmā. Nu jā, bet kopumā arī, protams, aizgāja visi atslēgas spēlētāji, atnāca leģionāri, nu, tāds mans iespējas sezonas laikā, sakojot jums līdzi, nu, ka tā pirmkārt kvalitāte laikam, nu, nebija tā, kāda bija iepriekš tam pašam, nu, tiem pašiem iepriekšējiem spēlētājiem Menam un tam līdzīgi, bet arī nu, tādā pat pašatdeves ziņā varbūt kaut kādu kritiku varētu veltīt. Nu, kā pats esi apmierināts ar to leģionāru atnākšanu? Nu, katrā ziņā grūti ir atrast Elvinija Kotu tādam klubam Latvijā vai Latvijas virslīgai. Grūti ir atrast tādu spēlētājs kā Camilo Mena. Un tāpēc arī Raimonds šeit grib pieminēt, tajā pašā vakarā nav tik liela mums tā izvēle šeit, bet viņa bija kvalitīvāk spēlētāji viennozīmīgi, bet spēlētāji, kur ieradās, es domāju, ka viņiem ir, viņi principā pirmo reizi, Brazīļiem, ja runājam, pirmo reizi ieradās Eiropā, pirmo reizi pameta savu valsti, un es domāju, ka viņa tās ekspektācijas bija tādas, ka viņi vispār nezināja, ko gaidīt, un kāds tad ir šeit tas čempionāts, Ja mēs paskatāmies Brazīlijai Latviju, nu, tu kā Brazīlis brauc uz Latviju, iespējams, tās domas galvā ir, es te pastaigāju, es uzspēlēšu futbolu. Un, līdz ar to ar viņiem tā iejušanās, tā adaptācija bija daudz smagāka, bet es domāju, ka arī viņiem ir vajadzīgs laiks. Arī Mena, ja atceramies, atbraucot pirmo reizi Eiropu pirmajā sezonā, bija tāds lomas spēlētājs. Un, teiksim, tā bija, ja nemaldos tik vienu gūtu vārdu tajā sezonā, tad viņam pierodotā, aprodotā, apskatot, kāds tad ir tas čempionāts, arī mums treneriem pielāgojoties un saprotot, kas ir viņa stiprās kvalitātes, tomēr izdevās no viņa izveidot pavisam citu spēlētāju. Un es domāju, ka tādiem pašiem Gustavo vai arī Beiro, kas mums tagad ir Brazīļi, tad viņiem ir tāds pats ceļš. Un es domāju, ka nākošajā gadā viņi varētu būt daudz, teiksim, tā kvalitīvāk spēlētāji. Un iespējams, arī par viņiem mēs varēsim runāt kā par tiešām kvalitīviem leģionāriem. Veči, katrs atsevišķi. Mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlaust. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Ar aizgājušajiem spēlētājiem, nu, Valmier pagājuši gat arī, cik tā informācija ir, tad 5 miljonus nopelnīja. Tāds, laikam, mums visiem spilgtākais spēlētājs Raimonds Krolis, bet nu, pārējais strauja uz top 5 čempionātu, bet tomēr nu, būtībā viņš jau gadu nav īsti ticis pie tādas normālas spēļu prakses. Nu, kā tev pašam varbūt sākumā bija, cik gaidīja šo transferu, nu, un kā tas ir attaisnojies? Nu, pirmām kārtām iespējams, ka tas bija viens solis paaugstu, jo bija vēl piedāvājumi no reālākām komandām, kuras… Vai varbūt valstis pateikt? Tā bija Dānija, bija Šveice, un tās bija komandas, kuras strādā tieši uz transferiem vēl tālāk, un iespējams, ka tas lēmums varbūt bija, bet nu, katrā ziņā Raimonds aizgāja pie cita trenera, gribēja viņš citas treneris noskatīja, un uzreiz Raimonds ieradās komandā, arī treneris tur nomainījās un atnāca cits, kuram bija uzdevums saglabāt vietu sērijā A, un līdz ar to tādu parasti tādu smērti, tādu darbu viņi parasti veica pieredzējuši spēlētāji vai spēlētāji, kurus treneris uzticis, kurus viņš zina. Un līdz ar to Raimondam spēles laiks bija mazāks. Nu, pārsteidz man šī sezona, kad Raimondam īsti arī netiek dot iespēju manā skatījumā. Raimondam ir vajadzīga uzticība un nezinu, kā rīkosies klubs tur tālāk, bet manā skatījumā, ja es varu iekļauties tajā specijas vadības lēmumos, tad manā skatījumā viņam būtu jāmeklē īri uz kaut kādu Šveicu vai Dāniju, lai Raimonds varētu restartēt, ja to viņi nākotnē plāno vēl
vai nu pārdot, vai es nezinu, izmantot, jo sēžot B sērijā, klubs atrodas priekšpēdējā vietā un iespējams varbūt pamatīs arī B sēriju. Tad katrā ziņā tad tas Raimonda transfers, tā izliktā nauda, ko viņi izlika par Raimondu, tomēr viņiem būs aizgājusi, tā teikt, vējā. Tāpēc manā skatījumā, ka viņiem ir jāmeklē Raimondam jaunu mājvietu, lai Raimonds var atkal sevi restartēt un spēlēt, jo Raimondam ir kvalitātes, Raimonds ir vārdu guvējs un viņam jādod spēlēt un viņš to darīs. Mm-hmm. Atceros tieši pēc pagājušās sezonas vienā no preses konferencēm teica, ka galvenais tur, kur viņš iet, nu, tas galvenais mērķis ir, lai viņš spēlētu tas nākošais klubs. Nu, viņš nespēlē, nu, tas nevar kaut kādu tādu lielu robu atstāt šis gads. Bez, nu, katrā ziņā jebkurš gads, jebkurš vai traumētais gards vai spēlētājs, kurš netiek laukumā, tas atstāja robu pirmām kārtām jau psiholoģiski, jo katrs spēlētājs grib spēlēt un katrs spēlētājs ir savas ambīcijas un tas treneriem tur jātiek galā, lai visi būtu apmierināti. Bet Raimonda gadījumā es zinu, cik viņš ir patiesībā noturīgs spēlētājs, cik psiholoģiski spēcīgs spēlētājs. Es domāju, ka Raimonds šo visu izturēs un tiklīdz viņš sajūtīs, ka viņam ir tā iespēja, tiklīdz viņš sajūtīs, ka treneris atkal viņam uzticis, es domāju, ka Raimonds atvērsies atkal jau no jauna un iespējams pat soli augstāk, jo arī tas treniņu process, tā vide, tomēr apkārt tur Itālijā viņam tā ir vide, kurā ir patīkam augt un Raimonds vēl gados jauns futbolists un būs diezgan daudz jau pieredzējis no aspekta, ka tu nespēlē un tas viņam man šķiet ir tāds pirmais lielais izaicinājums tādā ziņā, ka tev ir jāizcīna tā vieta sastāvā un katrā ziņā Raimonds būs gatavs tam. Mm-hmm. Nu, vēl citi spēlētāji pārsvarā uz Poliju devās. Laikam tāds labākais starts ir Jakotam. Kā pats esi apmierināts varbūt ar šiem spēlētājiem? Kā vērtē viņu sniegumu ārzemēs? Jakota jau bija redzams, ka kādas kvalitātes ir Daisukiem un cik ir dzirdēts, tad viņam jau ir tālāks ceļš uzbruģēts no ekstraklases projām vēl augstākā līmenī un uz viņu tiek tajā klubā strādāts, lai iespējams pēc sezonas vai varbūt jau ziemas periodā viņš parādītos jau vienā no top 5 līgām un Daisuki to arī rāda, Daisuki Polijā mīl un Daisuki nevar nemīlēt viņu spēles stila, to kā viņš spēlē. Tāpēc es domāju, ka viņš nevelti jau tur ir ātri vien iekarojas skatītājs simpātijas un Daisukiem ir jāatrod pareizā pieeja un izskatās, ka arī Polijā treneris klubu vadība ir atradusi Daisukiem pareizo pieeju. Jā, nu tad noslēdzot par Valmieru, Jurģis Kalns 2024. Gadā paliek Valmieras treneris? Šī brīnīm, jā. Jā. Nu skaidrs, izlase tūliņ pat aizvadīs spēli. Mēs gan ierakstam vēl pirms Horvātijas cīņas. Nu šobrīd ar tāds karstais kartupels laikam ir Latvijas izlase. Sākšu ar jautājumu, vai cik tavuprāt šobrīd spiež ārā Dainis Kazakēvičs no šī sastāva? Varbūt tādā spēles ziņā. Grūti tev atbildēt, cik spiež ārā, jo katrā ziņā nu, tas, ka mēs nespiežam maksimumu, tas ir viennozīmīgi, tāpēc, ka nu, tie punkti, kas mums ir tabulā, tā ir viena uzvara pret Armēniju, un tas vēl ir nesen. Katrā ziņā es domāju, ka šie spēlētāji ir spējīgus daudz vairāk. Protams, vēl ir viena spēle, vēl ir spēle tagad ar Horvātiem. Mm-hmm. Iespējams, varam izcīnīt otro uzvaru, bet kopumā es domāju, ka šis kodols, kas Dainim ir dot vairāk rezultātu nekā līdz šim. Uh-huh. Nu, vēl tāds novērojums no malas. Šķiet, ka arī tā komunikācija ar citām komandām arī pats es atceros minējis. Jums bija, es atceros, ļoti specifiski pagājušu sezonu ar svinībām. Jums spēlētājus var pastāstīt vairāk? Jums tā kā viņus pat īsti neļāva pasvinēt, tik ar autobusu nobrauc kaut kāda tā situācija? Jā, mums spēle bija Liepājā un uzreiz pēc spēles jau bija ieradies busiņš pakaļ uz izlases nometni un cik es zinu, šogad tā nebija, viņi nākošā dienā savācās un RFS pamatsastāv spēlētājiem atļāva pat ierasties vēlāk no 12, bet 3-4, nezinu, tā min, nu, man jā. Vēlāk. Bet var saprast arī izlases treneru, nesapratu pagājušu gadu, jo pēc spēles, protams, ir viens, bet nu, nākamā dienā tomēr varējām. Tur mazāk gan dienas bija līdz spēlē, izlases tagad ir vairāk, tāpēc nav brīnums, ka arī RFS spēlētāji šogad mazliet varēja pasvinēt tomēr un doties nākamajā dienā. Bet tur izlasē no trenera gaida rezultātu. Protams, kad viņš darīs visu, lai viņa spēlētāji būtu maksimāli gatavi, maksimāli atjaunojušies un spējīgi iedot to rezultātu, kuru viņš vēlas. Mm-hmm.
Bet no tādas komunikācijas viedokļa, ja skatās, nu, arī tavā rīcībā parasti ir tur ļoti liels skaits ar izlases spēlētājiem. Nu, kā tu vērtē to komunikāciju, kas ir starp Latvijas treneru štābu un Valmieru štābu? Jo... Nu, ja es runāju, es varu runāt tikai tīri pa sevi, tad komunikācija ir... Nezinu, lai procentos laikam jāpasaka 0%. Nu jūs, piemēram, sezonas gaitā jūs sazvanījušies, sarakstījušies? Nav, diemžēl nav. Un diemžēl nav sanācis ar Dainu parunāt. Jā, bija pirmsezonas treniņa nometnē februārī. Viņš bija atbraucis uz Turciju. Un tur mēs viņu izrunājāmies, kad 2-3 stundas, ja nemaldos, norunājām. Bet sezonas laikā tas noticis nav. Un nezinu arī ar spēlētājiem, kāda ir bijusi komunikācija. Jo nezinu, ko brīvā laikā dar izlases treneri, jo atbraukt uz Valmieru, aizējām vakariņās, aizējām pusdienās parunājām, tur tā cilvēcīgi gan ar viņš var spēlētājiem, gan ar stafu, tur jau es šeit nerunāju par to, ka piezvanīt, pajautāt, jo man liekas, ka mēs nedzīvojam pārāk lielā valstī un izlases galvenam trenerim ir diezgan daudz brīvā laika patiesībā, lai varētu saorganizēties un aizbraukt apciemot, paskatīties treniņus kaut vai parunāt ar spēlētājiem, lai viņš būtu vairāk to izlašu spēlētāju, teiksim tā, ikdienā just līdzi un redzētu savām acīm, jo mēs esam atvērti sevišķi izlases trenerim, izlašu stāvam, ne tikai nacionālās, bet arī U21, un tas, ko man gribētos, tā ir tā tevs pieminētā komunikācija, ka mēs tomēr vairāk runātu, vairāk apspriestu, un es varētu pateikt daudz vairāk iespējams par tiem mūsu Valmieras spēlētājiem, nekā Dainis runājot ar viņiem. Tā, tavuprāt, liela problēma ir, jo nu, no malas vēl papildināšu, ka tā sajūta no tā Latvijas izlases kodola, ka tā kā augstprātība, es pat nedaudz teiktu, nu, kad ļoti tāda aizvērta viss tā ļoti politkorekti, tev nešķiet, ka varbūt nu, arī tā tomēr tāda liela problēma ir. Nu jā, nu, tu zini, kā ir, katrs treneris strādā pa savām, katram trenerim ir savi tādi, teiksim, tā gājieni, kā viņš to dara, un gribētos, es domāju, ka daudz saliekot vairākas galvas kopā, arī mēs varam sniegt treneri no virslīgas klubiem savu palīdzību, savus ieteikumus, protams, tas nav ne taktiski, ne kaut kādā savu veidā, bet pat spēlētāja raksturu īpašībām par to, kā viņš uzvedas treniņās vai iespējams manā skatījumā varbūt viņš ir aizvadījis pēdējo mēnesi ļoti vāju treniņu procesu un arī spēlējis, nu varbūt nevajadzētu izsaukt viņu uz izlasi. Pieņemsim, es tik tādu kā minējam, bet tā ir komunikācija, kas mums pietrūkst un ir jākomunicē, jo es domāju, ka mēs, treneri, varam daudz ko iedot Latvijas izlasē arī no malas, un es domāju, ka tas ir ļoti svarīgs faktors, lai un tad jau nacionālās izlases galvenais treneris pieņem lēmumu saukt, nesaukt, kā viņi izmantot, parunāt, viņam ir par ko runāt, kad viņš ir dzirdējis, viņam ir informācija tam pašam spēlētājam, kāpēc tā ir, un arī viņš var palīdzēt iespējams, pieņemsim, Danielam Balodim atbraukt apakaļ uz Valmieru, ja izrunājis gan tās epizodes, kas viņam ir bijis treniņa procesā pie mums ar nacionālās izlases galveno treneru, un iespējams, ka tie vārdi viņu motivēs vēl vairāk, nekā mēs spējam to izdarīt klubā. Man tas iespējas radies tās par izlasi, ka viņi spēlē tādu ļoti piesardzīgu, pragmatisku futbolu, bet laikam tas vairāk izriet no tās spēlētāja līmeņa, liekot pretī tām pretējām komandām. Tavuprāt, tas spēles stils, viņš varētu būt citādāks, varbūt no tāda trenera tavu skatu punktu? Es domāju, ka viennozīmīgi viņš varētu būt citādāks vienīgi, vai mums būs pacietība, vai federācijai būs pacietība, vai skatītājiem būs pacietība vērot futbolu, bet iespējams atklātāku futbolu, bet iespējams tie rezultāti tāpatās, tie punkti nenāks tik viegli, un iespējams tādas sagraus, kā bija pret Horvātiju, būs viena, divas vairāk. Bet iespējams, ka spēlēs pret Armēniju pieņemsim vai nezinu, Grūziju pieminēšu, mēs būsim konkurenti spēlētāji tieši futbola ziņā, jo pret ko tad citu mācīties spēlēt futbolu, ja ne pret viena no pasaules labākajām komandām, kāda ir Horvātija šajā situācijā. Un principā mums tas neko neizšķir, no es ceru, ka Latvijas sestdien spēlēs futbolu, vismaz mēģinās spēlēt futbolu, nebaidīsies kļūdīties, un ja ar kļūdīsimies, neviens viņu nenosūdīs, un spēlētājs un izlases nenosūdīs, jo tas nav viena cikla jautājums, tas ir vairāk gadu jautājums, kad lai komanda sākt spēlēt, lai komandai parādītos tā ķīmija, lai komanda tiešām daudzās un dažādās epizodēs spēlētāji zinātu, ko darīt un saprast viens otru. Dainis ir izbūvējis šo gadu laikā to ķīmiju, par kuru tu tikko minēji, par to, ka tas ir jābūvē gadiem? Es domāju, ka disciplīnas ziņā, attieksmes ziņā, jā.
Jā, bet ja mēs runājam par futbolu, par kaut kādām taktiskām niansēm, nu, tad mēs, protams, visu gribētu labāk. Protams, mēs nevaram, kā es te varbūt minētu, atklāto futbolu spēlēt ar katru izlasi, bet es uzskatu, ka tā mēs varētu mazliet augt, un iespējams pēc 4 gadiem jau tas skats būtu pavisam savādāks uz to visu. Un tā ķīmija jau veidojas arī, ka tu iegūsti rezultātu tomēr. Nu, tās pozitīvās emocijas iedot tādu vēlmi gan atgriezties izlasē, gan spēlēt, gan izbaudīt to futbolu un nevis mocīties, teiksim tā, pret galvas tiesu augstākām komandām, saprotot, kā gribēja vēl tu tāpatās, to rezultātu neiegūs. Nu, vēl tāds aspekts sanāk, ka nu, varbūt nav vēl starta 11-nieks, bet nu, diezgan daudz spēlētāji, kas tādā nu, negluži melnajā sarakstā, bet nu, viņi var spēlēt cik labi grib, bet uz izlases viņi netiks saukti. Kāds varbūt tavs ir tas skatījums, redzot to mūsu spēlētāju resursu, varbūt arī no ar tiem pašiem, nu, piemēram minējušie Godīnski, tur citiem spēlētājiem, vai viņiem tomēr nu, nav jāmēģina tā kopīgā valoda atrast? Nu, redz, kā ir, jā, nu, tas jau var no cilvēka rakstura īpašībām atkarīgs. Nu, trenerim vienmēr ir jāmēģina, vienmēr būs grūti spēlētāji, vienmēr būs ar smagiem raksturiem spēlētāji. Un tas ir tas treneri darbs, tomēr panākt to, lai visi labākie spēlētu izlasē, lai visi labākie, kas latviešu futbolisti mums ir pieejami, viņi nav daudz, lai viņi visi tomēr kopā savāktos un kā viens vesels sasniegt to maksimumu. Nu, diemžēl atceramies, tas ne tikai par Jagudīnski, ir vēl daudz spēlētāji, kuri uz izlases netiek saukt un ir aizmirsti, kaut gan iespējams daudz no viņiem varētu būt pat pamatsastāvā spēlētāji. Un katrā ziņā Dainis ar viņiem visiem ir strādājis šo gadu garumā, gan U21 izlasē, gan nacionālā, gan pirms tam vēl, tāpēc viņam ir savu pieredzi un gan jau kādēļ viņš to dara, bet nu, te mums atkal jāatgriež pie tā, ka nu, nacionāla izlase tomēr ir seja. Un nav, ja nav rezultāta, nu, tad ir kaut kam jāpārkāp pāri. Ja tu kā treneris gribi to rezultātu, nu, tad tev ir jāpanāk, lai Latvijas labākie spēlētāji spēlētu nacionālā izlase. Nu, vai ir jāmaina Dainis, tavuprāt? Pēc, varbūt, atskatoties uz šiem gadiem, ko viņš ir nostrādājis, parādīt to rezultātu, nu, varbūt tas tavs tāds vērtējums. Nu, grūti man spriest, jo es tos lēmumus nepieņemu katrā ziņā. Ir daudz un dažādas arī dzirdēta podkasti, kur cilvēki saka, ka ir jāmaina un pat teiksim, tā mini piemērs, kādēļ tas ir pēc preses konferencēm, pēc izteikumiem, pēc mērķiem, pēc solījumiem, kur nav izpildīti. Bet jāapzinās, ka Dainis atnāca tas, kurš mēģināja mainīt, atjaunot to sastāvu, cik nu mums tas ir izdevies. Uzskatu, ka tas ar mums nav īsti izdevies, jo joprojām izlasē ir 32 gadīgi spēlētāji. Bet vai Dainis ir jāmaina? Jautājums, ko likt vietā. Futbola pasaulē meklēt kaut kādu ārzemnieku, kaut ko meklēt, lai iespējams varbūt izšaus liels vārdus. Tic man, mēs atļauties nevaram. Tas nezinu, vai jebkurš liels vārds, ja viņam nosauks Latvijas nacionālās izlases piedāvājumu, tad vai viņš vispār kaut ko tādu izskatīs. Jā, ir gods trenēt jebkur nacionālo izlasi, bet tomēr tev ir jārēķinās ar to, ka iespējams Latvijas nacionālā izlase tu nevarēs sasniegt tos savus lielās ambīcijas, tos savus mērķus. Tādēļ ir koks ar diviem galiem, vai nu mēs mainam vai atstājam, nu tur jau ir cilvēki, kas to lem un kas to pieņems. Katrā ziņā tur ir jāmaina visa tā filozofija, es domāju, kad ir jāsāk spēlēt tas futbols, ne tikai tas no stāsts pa Dainiem, arī pa U17, U19, U21 izlases, ka tur ir jāsāk spēlēt futbols pirmām kārtām. Nu, tu nevar U17 izlasē principā tikai atsisties un arī neko bet neveido. Bet tas notiek, tu gan jau sako līdz, tur arī notiek, no jūsu sistēmas ir spēlētāji. Tas bija turku treners, kas izteicās, nu jā, un tas līdz ar to, nu, ja mēs gribam, lai nacionālā izlase spēlē futbolu, nu nevar viņš jau U17, U19 izlasē, U21 spēlēt, teiksim tā, kā tu teici, pragmātisko, to vienkāršo futbolu, un tagad atnāks uz nacionālo izlasi, un pēkšņi viņš spēlēs kreatīvu, skaistu futbolu, skatītājiem patiks, un nu, tā jau nenotiek dzīvē, tāpēc ir jāmaina viss tā pieeja. Nu, tas, kas, man liekas, Igaunija savu laiku, cik gadu sapagā, ka mēs uzvarējam Baltijas kausu,
pret Igauniju Latvijas nacionālā izlase, tad Skonto stadionā mēs apzagām Igauņu vārtsargu, nemainos Igaunieks guva vārtus, bet tajā spēlē tas, ko Igauņi darīja, Igauņi spēlē futbolu, jā, mēs uzvarējām Baltijas kausu malači, bet Igauņi spēlē futbolu, viņi centās ar mazām īsām build-ups taisīt no aizsardzības, centās spēlēt, bija kļūdas, apzaga iestām goli, jā, bet viņi to izaugsmi mēģina taisīt tāpat kā Somijas izlase tā sāk, un tas nav vien gada jautājums, un mēs esam diezgan tālu, teiksim tā, atpalikuši tajā ziņā, ka mēs tiecamies uz to rezultātu, bet mums ir jāapzinās, ka nu, nebūs tā, ka šogad mēs esam vienu uzvaru pēdējā vietā atlases ciklā, un pēc diviem gadiem pēkšņi, ja mēs neko nemainīsim, mēs pēkšņi cīnīsimies piekļūšanu Eiropas vai pasaules čempionātam, tā tas nenotiek, tas ir posms, sākot no 17 līdz 17 gadiem, kad no 17 gadiem, kad mums ir jābūvē tā mūsu vīzija, tas mūsu skatījums un ir jāsāk spēlēt tas futbols un ir jāmēģina spēlētājs nacionālajā izlasē piesaistīt arvien jaunāks. Tā ir pašāka Ligaunijas piemēra spēlē 2004. Gada centra aizsargs 2003. Gadi vārtos, ja nemaldos, bet 2003. Gads, kas pie mums ir U21 izlases spēlētāji, viņi dod viņam to pieredzi un nevar salīdzināt to starptautisko pieredzi U21 izlasē un nacionālā izlasē, lai arī tā ir pieredze, bet tomēr lielāku rūdījumu tu iegūsi tajā nacionālā izlasē un mums ir spēlētāji, jauni spēlētāji, gan 3. Gan 4. Gadi, kuri iespējams kaut vai tā mazā pasēdēšana uz soliņa vai iziešana uz 20 minūtēm nacionālā izlasē asvērstās 90 minūtes U21 izlasē, jo tomēr tas spiediens, kas nāk uz nacionālo izlasi, tas nav salīdzināms ar jauniešu izlasē. Mm-hmm. Nu, vēl tad nedaudz tev tādu provokatīvu jautājumu uzdošu. Nu, tomēr nešķiet, ka tie, kas pieņem lēmumus par treneriem visos līmeņos, nu, teiksim tā federācija, vai viņa nav tāda pārāk konservatīva un tādas straujas pārmaiņas, nu, diez vai varētu brist tuvākajā laikā? Nu, tu zini, jebkurā dzīves situācijā no pārmaiņām visi baidās. Visi baidās no pārmaiņām un viņas pieņemt notika vienkārši. Bet tie cilvēki, kas tur ir, nu, tie visi futbola cilvēki patiesībā, tas, kas iespējams, tur ir vajadzīgs tāds stingrāks raksturs un sava nostāja, kad ir jāiet un jāmaina, ir jābūt plānam, kā mēs to īstenojam. Un nākamam galvenam trenerim vai tam pašam Dainim ir jāuzstājas jauns patiesībā savs redzējums, kā mēs redzam visi jaunieši izlases, kā jūs pieminēja, līdz pat nacionālajiem, pēc cik gadiem tad mēs kur viņus redzam. Un ja mēs skatītājiem, līdzjutējiem cilvēkiem jāmāk pasniegt to, ka iespējams būs lielāki rezultāti, lielāks zaudējumi, bet būs arī vairāk vārtu un būs iespējams skatāmāk tas futbols neuzreizi. Un es domāju, ka mēs latviešu tautu to pieņemsim. Un neviens nebakstīs ar atcerēt, kā viņi tur zaudēja 2-6 Horvātijā, nevis 0-5 pieņemsim. Kaut kā godīgi sakot, man nešķiet, ka ar Daini tas varētu būt, jo viņš jau to savu vīziju tomēr bija pielicis. Es atkal teiktu tā, ka varbūt Dainis ir atgriezis tādu ticību Latvijas izlasē, kas pēdējos gados mums iztrūka, bet vai nepiekrīti, ka kaut kur dīvaini, ka tajā U21 līmenī viņš varbūt necēla to trauksmi par tiem pašiem, par to pašu spēlētāju kvalitātu, uz kuru viņš atsaucās arī tagad? Nu, katrā ziņā tam es viņam tur nepiekrītu, ka nav spēlētāja kvalitāte, jo nav starp Daškeviču un Cigaņika, pieņemsim, dienu pret nakti, nav, tā galīgi nav, un abiem ir savas kvalitātes, un tā mums katrā pozīcijā ir jāatrod pa spēlētājiem diviem, trijiem, un viņu ir, un nav tā atšķirība tik liela, cik mēs iespējams viņu zīmējam, un tā ir tā pieredze, tas ir tas laiks, kur viņam jāiedo, jo faktiski izlasē mums pieņemsim ir Maksims Toņuševs no Valmieras, un kurš īsti savas minūtes nav dabūjis, un viņš neatpaliek no viņiem, tiem pārējiem spēlētājiem, bet viņš tikai brauc uz izlases un tur eksistē. Nu, tās minūtes laukumā, es domāju, ka ir ļoti būtisks, ir ļoti svarīgs viņiem, lai viņš progresētu un nākošā spēlē iespējams justos daudz drošāk laukumā. Cik saprotu, arī jūs saskārāties diezgan bieži ar to, ka spēlētāji atbrauc, tur formu pazaudē, izlasē. Tā arī bijis, vai ne? Jā, tā ir bijis pagājušajā gadā sevišķi. Nu, šogad vairāk balodas ir spēlējis tomēr, un balodim neskaram, bet tā Maksim ir pēc tam jāstrādā, ļoti daudz jāstrādā, jo viņš principā divas nedēļas aizbrauc un
tikai skatās spēles. Un tas treniņa process kāds ir, atjaunošanās, gatavošanās, un tāpēc viņš jau tiešām viņš izkrīt no formas, mēģinājumi tur visādas ar zvaniem fiziskās sagatavotības treneriem izlasē, lai viņiem dot kaut kādu darbiņu tajās brīvās dienās, un vienreiz mums pat sanāca viņu pierunāt, bet tā ar 3 dienu nokavēšanos to procesu viņi izdarīja, ko mēs lūdzām. Bet jā, tā ir problēma, bet no ar viņu ir kaut kā mums jārēķinās un jātiek galā, jo visi mēs gribam, lai Latvijas nacionālā izlase tomēr sasniedz rezultātus un protams, ka atgriežoties klubā mēs varam pukstēt savā starpā tur, cik gribam un mēģināt pielāgoties un tā ir tavs mums sākumā pieminētā komunikācija. Pieņemsim Almieras futbola klubam ar nacionālas izlases treneru štābu, kura iespējams tādas situācijas varētu novērst vai vismaz savā veidā viņš neatgrieztos pilnīgā bezformā, bet viņš būtu kaut kādā tonusiņā, mazā kaut kādā ritmā, lai mēs viņu iespējams varbūt ne uzreiz pēc izlases nākošā spēlē, bet aiznākamā, ja viņš jau būtu atgūst to, teiksim, tā to savu formu. Par tādu varbūt kopējo futbola ainu, tā, es pat teiktu varbūt tādu Latvijas ainu, par to arī nesen runāja Harijs Vītoliņš tieši hokejā, kas Latvijā pietrūkst tādu kopējā vienotības sajūtu. Nu, vispār starp klubiem, kaut kur arī laikam izlasēm, ka viens otru cenšas tā kā pārspēt, bet nav kaut kādas tās norunas, kā varētu visi varbūt kopā virzīties uz priekšu. Tu futbolā arī to saskati un vai vari varbūt teikt, ka tā arī kaut kur varbūt varētu būt problēma? Lielāka. Ka nav varbūt tieši tāda sistēma vienota, pēc kā mēs vadamies tajā pašā bērnu futbolā jau tālāk izejot. It kā ja mums viņi ir, pat Dainis ir arī izveidojis grāmatu akadēmijas. Bet viņi strādā? Tas jau katra kluba, katras akadēmijas izvēle, vai viņi strādā pēc tās, teiksim, tā nosacījuma vai nē, jo nu ir jau visi jau nav valsts klubi, teiksim tā, un nezinu, kā tas strādā, protams, tie augļi vēl tikai jāgaida, un es nezinu, vai kāds strādā vai nestrādā, nu katrā ziņā. Tas ir jābaut, tas jākal federācijas darbs, jābrauc uz akadēmijām, jāskatās, jāuzspiež iespējams, ja mēs ticam tai vīzijai, kad ir jāstrādā tieši tā, tad ir jābrauc katru dienu, ir cilvēki, ir instruktori, ir kuri var pētīt katru dienu un nepievērt acis uz sīkumiem, ja tev tas nepatīk. Nu, ir jāapmāca tie sporta direktori, pirmām kārtām tas notiek, es zinu, tas notiek, bet iespējams vajag mazliet ar tādu stingrāku roku to darīt un par tām nepilnībām tomēr iet runāt un stāstīt, jo es zinu, ka ļoti daudz klubi to dara, viņi strādā un brauc instruktors skatīties, bet pats es biju situācijās, nu, kad atbrauc instruktors, tu pastrādā 2-3 vārdi, jā, malači, vai forši. Un viss, nu, nav nekāda kāpēc, kas, ko, kā, un man liekas, ka tur vajag tādu stingrāku, teiksim, roku no augšas, kas pateiks, daram tā, ir jādara tā, veči ir jādara tā, un tad mēs pēc tiem gadiem varēsim tam cilvēkam pateikt, bet tu taču biji galvenais, un tu, es pieņemsim, ja es būtu tas cilvēks, varētu teikt, jā, kļūdījos, nu, pieņemsim, bet jā, tev taisnība šobrīd, mums tā vīzija kā tāda nav, it kā viņi ir, es vēlreiz saku, bet mēs jau viņu neīstenojam. Doma ir, bet izpildījums ir tāds. Jā, tieši tā doma bet ir. Tur bet tur vajag lielā mērā tad vienkārši kaut kādu cilvēku resursu lielāku, ja tavuprāt? Es pat nedomāju. Es domāju, katrai akadēmijai ir sporta direktors pirmām kārtām, kurš atbild par akadēmijas darbu, par visu, tad viņi ir jātaisa lekcijas vai, es nezinu, kursi tiem sporta direktoriem, un viņi jau pēc tam tālāk savos klubos ar stingru roku nodot to darbiņu, kas ir jāizdara. Tad jāveido atskāds, it kā tas viss mums nosacīt ir, bet tas viss ir tāds, šodien tā, un tas tomēr līdz galam nestrādā, un tāpēc saka tā stingrā roka, kas tomēr vairāk pieskat, es nezinu, tas jau tur ir daudz cilvēku sanāk komā, valdes vai kas viņi tur lem, un viss sanāk nu, vairākas galvas, un ir jāsāk ar to jauniešu futbolu pirmām kārtām, un tad mēs nākotnē varam gaidīt kaut kādus rezultātus, jo nu, katrā ziņā, ja tu strādā, ja tu tiešām atdod visu sirdi un dēseli, tas treners jauniešu izlasēs, nu āgar vai vēl tas rezultāts būs, nu, kā saka, Dievs jau nav mazais bērns, nu, ja tu sev ieguldi visā, nu, tev kaut kad tie auglīši nāks, nu, ir tikai jātic tam un jāturpina strādāt. Vēl paturpinot par jauniešiem, skaidrs, ka laikam jau katram ir tas savs ceļš, bet nu, vai var piekrist tam, ka šobrīd
virslīga kā platforma jaunam spēlētājiem ir nu, pie mūsu apstākļiem gan drīz vai ideāli, jo nu, arī es papētīju, cik mūsu spēlētāji aizbrauc kaut kur citur. Nu, tāpat Itālija ir diezgan populāra, bet nu, tie ceļi bieži vien viņi satud uz to pašu virslīgu. Tu piekritīsi tam, ka šobrīd nu, virslīga ir laikam gan drīz vai maksimālo punktu sasniegusi priekš tādu jaunu spēlētāju, kurai attīsties savu pierādi, varbūt sākumā zemākā klubā, pēc tam jau kaut kādā topā un tad skaties ārzemju virzienā. Nu, katrā ziņā, tā, vai viņi sasniedz uz maksimālo punktu, tā gan es neteiktu. Es vairāk tieši no tāda jaunās futbolistu jā, jā, viedokļu skatos. Jo ir, protams, klubi, kur strādā tikai uz jauniem spēlētājiem, un ļoti daudz jaunie spēlētāji virslīgā spēlē un parādās, es negribu nopelt arī to Itālijas braucienu, jo tur katram tomēr savs brauciens ir, pieminēsim, Dario Šitu pieņemsim, kurš aizbrauca jau ar domu, ka tu tur var parakstīt profesionālo kontraktu pēc tam, un, bet ir ļoti daudz spēlētāji, kur ir vieni no, kurus aģenti iespējams iekārto aizved uz turienu, un viņš atbrauc parādās, jā, mēs viņu nemam, bet tā gluba galvenā vīzija netiek likts uzsvars uz viņu, tad Dario sakarā tomēr ir savādāk, un ja tu kādā veidā tu brauc uz to Itāliju, nu viens ir, ka tu aizbrauc Ka tevi tur grib, un otrs ir, ka tu tur aizbrauc parādies, ok, jā, nu tā ņemam, un tad tur taču tā konkurence ir milzīga, un tur tās atlases katru gadu notiek, un tā futbola lielvalsts, nu tur grūti, tur ir tāda, kā mūsu latvieši, tur ir ļoti daudz, un tāpēc tā virslīga ir ļoti labs ceļš, ļoti labs platsdarms tam, lai augtu un sevi attīstītu, bet ļoti daudz jaunie futbolisti pirmkārt tam jau atmeta roku tam visam, jo finansiāli resursi tām komandām, kur strādāt. Varbūt nerunājot par cipariem, piemēram, kaut vai paņemsim piemēram jūsu komandu, jums arī tur ir dublieru komanda nākotnes līgā, arī nu, tādi jauni čaļi, nu, pats finansēm pieskāries, nu, cik tur tās finanses, nu, viņas ir pietiekamas, lai kaut vai tur dzīvot eksistētu, varbūt nepelnītu, bet tā, lai varētu... Tur pārsvarā jau ir jaunieši, kuriem vēl pa finansēm vispār nebūtu jādomā tādās dublieru komandās, bet es šeit vairāk runāju par tiem spēlētājiem, kur ir 18, 20, 21 gadus vec, jo... Nu, tevprāt, viņi nav gatavi tā kā iekosties un... Viņi nav gatavi cīnīties par to, ka iespējams varbūt pēc 3 gadiem viņš atversies. Bet kur tu redzi to problēmu? Finanses. Tikai un vienīgi. Mēs bieži viens spēlētājs, 20-gadīgs, 19-gadīgs spēlētājs, vienkārši talentīgs spēlētājs, beidz spēlēt. Tev kāds piemērs varbūt ir tāds uzskatāms? Kas? Varbūt piemērs kāds uzskatāms ir? Es nezinu, nu, pieņemsim tagad Markus Alpens. Nu, bija tāds spēlētājs atcerējās. Viņam gan jā, ļoti talentīgs jaunieši. Nu, viņam gan sanāca ceļš tāds raibais, jo viņš nonāca Spartak sistēmā, kur viņam, es nezinu, ko, arī Itālijas varianti tika piedāvāt un doties tālāk, jo viņš tiešām viņš savu, tajā vecumā, viņš, nu, teiksim tā, viņš Darijo Šits, kas tur bija vietā 2004. gadi, Sliedi, ja nemaldos. Sliedi, jā, un tie viņi bija top spēlētāji, un redz, nu, iespējams tās ekspektācijas, arī vecāki iespējas, iedotam spēlētājiem, ka tu spēlēsi augstu, tu spēlēsi tur, un tad tu saskaries ar skarbo realitāti, neiekļūsti īsti pamatsastāvā Spartakā, tad tev paņēmis pa Markus uz RFS, aizsūt stukumu tukumā, viņš arī nevar izsisties sastāvā, un čalim tik 18 gadu, un viņš nav gatavs tai, teiksim, tam vīriešu futbolam, pieaugušam futbolam, kad ja tu visu laiku esi spēlējis tajā jauniešu futbolu, nu tev ir liels ekspektācijas, liels talants, un tā, un 18 gadu atnāk 19, un tu vēl esi tur pat uz vietas un pat netiec sastāvā, nu, un tu met plinti krūmos, nu, tad iespējams viņš atvērtos nobriest tikai 21, 22 gados, ir taču arī tāda daudz piemēru, kur atverās tikai vēlāk spēlētāji. Mēs, man liekas, latvieši kopumā esam sportā vēl jaugļi. Un mēs tos spēlētājs tajā vecumā pazaudējam ļoti daudz, kaut vai pieņemsim Rīgā FC, Rīgā akadēmijā, kur arī ļoti daudz jaunu spēlētāju, 4. 5. Gadu tur top. Dublieros ir ļoti daudz. Ļoti labi. Un kāds ir viņa nākamais solis? Tieši tas pats, no iespējams, dažlaps negrib dzīvot uz ilgus gadus uz vecāku kaklu un cerēt, kad iespējams es kaut kur sev parādīšu un varbūt kāds klubs man paņēmis. Un līdz ar to viņi meklē papildus, mācās iet strādāt. Kādu soli varbūt tu piedāvātu, ja redzi, kas varētu to pamainīt? Kaut kādu varbūt savienošanu ar izglītību vai kaut kāds tāds virziens? Man
Negribu samalot, man patīk tas Igaunijas variants, kad cik tur tiem spēlētājiem, virslīgā jauniem spēlētājiem apmaksā federācija pirmām kārtām kaut kādu finansējumu, kaut kādu stipendijas vai minimālu algu, es nezinu, kā tur ir. Un arī pirmā līgā un ar katru gadu tas skaits aug, ja tu to izmanto un līdz ar to tu tur ir principā komandu var nokomplektēt tīrus federācijas naudu un iespējams, ka tos talentīgākos spēlētājus tomēr tādā veidā mēs varam atstāt futbolā kaut kādā un jo ir jau labs tas lēmums, ka jābūt U21 spēlētājiem arī tagad virslīgā obligāti un manā skatījumā tie varētu būt pat vairāk. Ja mēs gribam attīstīt futbolu, nevis tikai viens, kas varētu brīžiem bet, rezervs piedod pārtraukšu tev, bet tā jau nebūs tāda nedaudz mākslīga integrēšana, jo nu, tomēr arī mūsu ārzemju futbolisti tādā lielā masā pierāda to, ka viņi aizbrauc tur, kur jākonkurē, jāgrauž, un ārzemēs bieži vien to vietu neizcīna. Un tādā ziņā virslīga nu, jau šobrīd ir tāds pietiekami tāds labs pamats tam, kur nu, ej pierāds jau cīnies, kaut vai izcīna tur to savu vietu latviešu tādā stiprākā klubā. Nu, ja mēs Latvijā viņi necīnās, tad mēs pārzemēm te vispār nevaram runāt. Un tāds tas latviešu daba ir un nav mums tā, teiksim, tā pofigismi iekšā. Nē, ir spēlētāji, kuriem ir, un tie arī spēlē, tie arī brauc uz ārzemēm, tie arī tais rezultātu. Bet latvietis... Nav tie spēlētāji mūsu laikā, ja tā jau mūsu laikā mēs cīnījāmies pa vietu sastāvā. Treneris, ja tev noņēma, nelaida laukumā, nu tu neapvainojies un nezvanīja aģentam un neprasīja, kāpēc es nespēlēju, kāpēc tā es spēlēju. Bet tā ir mentalitāte? Tā ir mentalitāte, tā ir mūsdienu jaunatnē. Katrā ziņā tas ir tas, kad skolās skolotājs vairs nedrīkst principā nevienu vārdu bilst, ka bērns jau to ir apzinājies, ka ko tu man var pateikt. Nu, tas viss nāk līdzi, nav vairs tā, teiksim, tā disciplīna tik liela, un viens otram var runāt pretī, un es domāju, ka nākotnē mūs sagaida vēl patiesībā. Bēdīgāk tā situācija, ja mēs runājam par profesionālo sportu, bet tas nav tikai Latvijā, tas ir arī pasaulē tomēr. Un latvietis katrā ziņā, lai cik mēs gribētu noturēt uz daudzos talentīgos spēlētājs futbolā, es vēlreiz minēšu, tad mums ir jāizdomā, kā to izdarīt, kādā veidā viņus atbalstīt, kādā veidā viņiem iedot to motivāciju tomēr pacensties, jo tas ir mūsu kopējais darbs, tas ir tur, kur mēs varam sanākt kopā gan federācija, gan klubi, gan akadēmija, direktori un izdomāt, kādā veidā mēs to varam izdarīt, jo tas ir jādara, jo paliek arvien mazāk, un tās izvēles ir tādas, kādas ir. Vēl pie virslīgas tādas divas tēmas, tām vēlos pieskarties, nu šobrīd ar tādu diskusiju kaut kur kulāros pavīd, ka varbūt var palielināt komandu skaitu līdz 12. Nu, kāds tavs redzējums? Tu arī tomēr esi nākotnes līgā, ja pirmajā līgā ar tukumu pavadījis laiku. Un jā, tas skaits tavuprāt ir jāmaina vai 10 ir optimāls? Nu, šobrīd manā skatījumā 10 ir optimāls. 10 ir optimāls, jo ja mēs atņemam vēl no nākotnes līgas vēl divus klubus, tad tā jau šogad tur tā konkurence bija tāda, kāda bija patiesībā. Tā nākotnes līgā bija uz daudzām spēlēm, jo Valmieras dublieru spēlēja un tie pretinieki ir... Tāda, kāda viņi ir, ne visi, protams, bet ļoti daudz. Nu, liels kontrasts starp augstaļu. Ļoti liels, un katrā ziņā, ja mēs atņemam vēl divus klubus, tad cietē iespējams ir tieši tie jaunieši, kur spēlē tajā dublieru čempionātā. Ja viņiem, principā, viena, divas spēles un nopietnas sanāk, nu, ja tev ir tiešām labi akadēmijas dublieru komanda, tad. Bet jā, mēs varam pustaisīt 12 nosacīt konkurentspējīgas komandas finansiāli gatavas tai virslīgai, tad kaut vai ar caur akadēmijām, caur spēlētāji, kuri grib izsisties tas, ko mēs minējām, tad iespējams tās 12 komandas pat būtu labi, jo tie lejas gala klubi tomēr attīsta to spēlētājs, dot tiem jauniem iespēju, un tas nozīmē, ja mēs pieliekam vēl divas komandas klāt, nu tas rēķina ap 30 jaunu latviešu spēlētāju tiek pieteikumos un iespēju sev parādīt tajā virslīgā, kurā ir jāgrauž to zemi, bet nu tajā akal ir tas pats stāsts, ne? Cik ilgi, jo ne visi finansiāli var atļauties tam jaunietim dot to iespēju, un jaunietis pats, vai viņi grib paņemt, ja viņam 18, 19, 20 gados vēl ir, teiksim, tā jāspēlē pa brīvu velti. Nu, un otra tēma – tiesneši arī. Nu, diskusijas jau kuro sezonu ir šogad arī ienāca VAR sistēma. Tavuprāt, kaut kāds progress ir šogad bijis tiesāšanā?
Es ļoti ceru, ka būs pēc 2-3 gadiem tas progress, jo šogad ienākuši ļoti daudz jaunu tiesnešu, tiesnešu, kur iespējams vēl nav gatavi virslīgas līmenim, kur nav gatavi virslīgas ātrumiem, un viņiem ir dots diezgan nozīmīgas spēles, un ir pieļauts diezgan nozīmīgas kļūdas, un sanāk, kad bija kārtas, kad virslīgā tiesā, jā, principā nevienam, nepazīstam nosacīt, nepazīstam, nu futbolu pazīstam, pasaulē pazīstam, bet nepazīstam tiesnešu un Latvijas, teiksim tā, skaļākie tiesneši, skaļākie vārdi tiesāja pirmās līgas vai bija ceturtie vai netiesāja nemaz. Un tad rodas jautājums, mēs uz mūsu rēķinu iespējams, uz virslīgas top komandu rēķinu, mēs audzinām jaunos tiesnešus. Jo bija ļoti daudz spēles, kur mēs spēlējām, mums tiešām bija jaunie tiesneši, un arī gan Rīgai, gan RFS bija tiesneši, kur tiešām pieļauj tās kļūdas, un viss pieļauj kļūdas arī mēs kā treneri, bet ja tas izšķir, teiksim tā, tur čempionāta beigu tabulas vai Eiropkausa likteņus, nu, es uzskatu, ka tur ir tādās spēlēs ir jātiesā tiesnešiem, kuri to rūdījumu jau ir dabūjuši. Mums ir pietiekami tie rūdītie tiesneši, vienkārši es saskāros, es pats tādā Latvijas futbola iekšēnē salīdzinoši neesmu tik ilgu, un viens cilvēks man savulaik pateica, ka bija kaut kāds tas starposms, tā kā, nu, nebija jauni tiesneši, tad tā kā viena aizsēdējās, un šobrīd nu, tie pieredzējušie mums nav tik daudz. Varbūt var tam piekrist? Es tev piekristu varu, iespējams, ka viņa nav tik daudz, bet tajā pašā laikā, ja man virslīgu Valmierā tiesā jauns 22-gadīgs tiesnešs un nākamā dienā Valmieras dublieris pret Smilteni tiesā, pieņemsim, man Nufrievs, nu, tad man rodas jautājums, kādēļ tā? Kādēļ tā? Un tā bija nevienu kārtu, un tā, līdz ar to... Es saprotu, ka mēs audzinām tos Latvijas tiesnešus, jaunos Latvijas tiesnešus, lai nākotnē mums viņi būtu, kā mēs minējam, tu teici, mākslīgi audzināts, tad mēs mākslīgi arī audzinām tiesnešus, lai iespējams mums tas kvalitātes vairāk būtu nākotnē. Bet jādēļ tā cieši futbols, jādēļ tā cieši spēlētāji izaugsmi, tad jautājums ir, mēs it kā gribam visi pacelt to futbolu, lai tu visi izlases rezultātu, bet spēlēs, kur daudz izlases spēlētāji spēlē, ikdienā, nu, kāds netiek līdzi, teiksim tā, spēles ātrumiem un pieļauj rupjus kļūdus, nu, tad es domāju, ka zaudētāji šeit ir abi, gan viņi, gan Latvijas futbols, gan tā tiesneši. Nu, vēl noslēdzot par tiesnešiem var sistēma, cik varbūt tavuprāt, nu, bija vienkārši tās diskusijas pirms sezonas, ka tā kā kārtā tikai tā viena spēle būs, un kad nebūs uz pārējo fonu, tas īsti godīgi, bet tavuprāt, nu, tā novērtē to ienākšanu tieši var sistēmā šogad. Un katrā ziņā mēs saprotam, apzināmies to, ka katrā spēlē mums nevarēja šogad būt varu, un mēs viņu... Tomēr mēģinājām jau ieviest un varam ielikt sev ķeksīti, kad esam to izdarījuši. Cik viņš bija atbilstošs tam visam, tas ir cits jautājums, jo, ja tu ieved varu sistēmu, viņai ir jābūt katrā spēlē. Es saprotu, ka tāds, teiksim tā, pirmais gads, redzēs, kā būtu nākošs gads, bet tādai varu sistēmai būtu jābūt katrā spēlē, lai mums būtu objektīvs gala iznākums. Arī var šogad pieļauj ļoti daudz kļūdus patiesībā un nepamanīts. Arī viņiem var piedot, tas ir pirmais gads, bet vēlreiz teikšu, objektīvi, ja mēs gribam spriest, vai nu ir visās spēlēs, vai nav nevienā, jo savādāk ir ļoti daudz diskusijas un ļoti daudz neatbildēt jautājumu. Nu, var tomēr palīdz tam futbolam astīt. Nu, arī Premjerlīgā redzam kļūdus pieļautas ir un arī var līdz galam nesaskata, bet tas tos labumu, tas dos labumu Latvijas futbolam, bet tiem ir jābūt visās spēlēs, jo nevis izvēles kārtībā, kurš klubs, tu es saprotu, ka tas ir finanses, tie ir izdevumi Latvijas futbola federācijai, bet ar izdevumiem jārēķinās, tas ir tas pats, ko mēs runājam par Latvijas futbolistu jauno attīstību par tiem 12 klubiem, vai finansiāli mēs varam, tad ja mēs finansiāli neesam gatavi, varam. Nu, es taču arī nepērku sev mašīnu, kuras finansiāli nevar pavilkt. Līdz ar to, tad, kad tā naudiņa ir iekrāta, es nezinu, vai kā, nu, tad to arī ķeries pie tā. Un tas, ko es gribētu, lai tomēr nākošajā gadā mums ir visās spēlēs var, jo tad tas viss būs objektīvāks. Mēs jau arī esam izskaitījuši ar var palīdzību, cik punktu mums vairāk būtu,
tabulā. Tur būtu diezgan, diezgan liels atšķirības patiesībā no tām spēlēm. Un arī kausā mēs būtu pārvarējuši kādu kārtu vairāk. Tāpēc tas ir jautājums. Un cik es saprotu, federācijā finansiāli lūdzu iesaistīties arī klubam, lai var nogādāt pieņemsim Liepājā, Valmierā, Jelgavā. Un kurš klubs nāca pretī, ja finansiāli iesaisti, tad tas tomēr beigās. Tika pie vārta, teiksim tā, un mums Valmierā pirmo reizi var parādījās tikai pirms Eirokausiem, ja vajadzēja notestēt, kā tas būs, jo Čempionlīgā bija obligāti var, un līdz ar to tā bija tāda pirmā spēle pie mums Valmierā, kad bija var, bet vēlreiz atkārtošos, ka ir jābūt katrā spēlē, bet tur ar mums pietrūkst patiesībā tiesneši un speciālisti, lai mēs nodrošinātu. Bet, iespējams, tad ir mazliet savādāks kalendārs jātais sezonas. Varam nospēlēt pa divām spēlēm dienā un izvilkt to piekdienu, sestdienu, svētdienu, ka visur pasaulē tā notiek, un nevis spēlēt 3-4 spēles dienā un izvilkt viņu tādā laika posmā, lai mēs visur varētu pārbraukāt, jo vēlreiz atkārtošos pārbraukt pārno viens Latvijas galu uz otru, tas aizņem tikai 5 stundas, runājot, kas tas ir, tas ir nekas, un līdz ar to mēs varam katru dienu būt jebkurā Latvijas galā, uzstādīt var izdevumu, ja meklējam, aiziet, jums ir cik mēneši, līdz aprīlim atrast. Nu, diezgan jau izrunājam par to mūsu vietējo futbolu, es tādu vairāk pat personīgu jautājumu vēlos uzdot. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt doma, tikai ticu. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabīdies malā. Kopā par skaistu spēli. William Hill, LV. Vairāk par tavām, varbūt, ambīcijām kā trenerim. Valmiera gan jau arī nebūs mūžīgi. Kur tu sevi nākotnē redzi pēc Valmieras? Katrā ziņā ja tas ir jautājums, ar kur es esmu runājis arī ar daudziem cilvēkiem, futbolā iepriekšējiem izlases treneriem un cilvēkiem, kuri ir pieredzējuši to futbola trenera specifiku. Tas solis, kas man būtu jāveic pēc Valmieras, pirmkārt, tā ir vai izlase vai klubs ārpus Latvijas, jo palikt Latvijā. Jā, tad ir stagnācija, neteikšu, ka stagnācija, bet tas ir solis uz vietas, teiksim tā, un tur jau ir vai jāatrod īstais laiks, pieņemsim, kurā Latvijas klubā tagad strādāt nākotnē. Jo, ja tu gribi augt, ja tu gribi attīstīties, tad tev ir vienmēr jāspēr tas solīts uz priekšu, un tā ir izlase un vai klubs ārpus Latvijas, Kā būs, to rādīs dzīve, un tas cilvēks, kurš tos vārdus man teica, ir ļoti daudz pieredzējis, viens no Latvijas labākiem treneriem, pieredzes bagātākiem, tāpēc tādos vārdos ir vērts ieklausīties un iespējams uz kuru katru piedāvājumu un neskriet un tomēr to savu ceļu bruģēt tādu, kādu tu pats viņu redzi un ieklausoties pieredzes bagātos trenerus. Bet ar Valmieru, tavuprāt, tas ceļš vienkārši, man šķiet, ka vēl maksimums tavā ceļā kopā ar Valmieru vēl nav sasniegts, vēl priekšā ir, kā pats jūti. Es viennozīmīgi, ka nav sasniegts. Viens Latvijas čempiona tituls, jā, tas paliks ierakstīts. Pirmais Valmiera čempiona tituls vēsturē, tas paliks ierakstīts. Tas ir mans vienīgais Latvijas čempiona tituls kā trenerim, bet to maksimumu pirmām kārtām, ko mēs šeit saucam pa maksimumu, ko tu Latvijā čempionlīgas grupu turnīrs nosauks, tikt ar Valmieru iekšā. Kas ir tas maksimums, kas tas ir vai. Tur ir atkal jāliek savu mērķi un savas ambīcijas, bet vai tas ir reāli izdarāms, tas ir cits jautājums. Vai manā dzīves laikā tas ir atkal nākamais jautājums. Tāpēc ir jau objektīvi uz to jāskatās, jo lai arī liekas, ka tā dzīve ir gara un tas trenera karjeras ir diezgan, diezgan ilgi, un tā nav. Un ar vienu nepareizu soli, ar vienu nepareizu gājienu vai vienu nepareizu pieņemt darbu piedāvājumu, to ar sevi iešaut kājā. Tik ļoti, ka pa tevi principā var arī ātri vien aizmirst. Par ārzemēm ieminējies, atkal nedaudz paiešu nost, ieminēšu hokeju. Hokejā arī mūsu latviešu treneri ļoti maz kur tieši Eiropā. Un, tā galvenā problemātika īstenībā ir tāda, ka ir
citi treneri ar somu vai kanādiešu pasēm, un tā pase nospēlē to, ka nu, viņš ir soms un kanādietis, viņš tiek nu, futbolā latvietim laikam arī nu, ļoti, ļoti grūs tas ceļš uz Eiropu. Ir, nu, tu, tu nebūtu pieminējis tās pases, es pats to pat, pateicis, jo brīnots, ka Latvijas hokeja pases treneri neko tajās augstas, tas gan mani pārsteigums patiesībā, bet, bet nu, Latvijas futbola treneri pas, nu, tas ir, es pat nezinu, viņi, no 7 metru attālumā nav redzama patiesībā. Bet jums ir kaut kāda iespēja varbūt stažēties kaut kur aizbraukt? Nē, protams, stažēties tev ir iespēja braukt un tikai caur, es domāju, ka caur tādām lietām, caur stazēšanos, caur pazīšanām, caur iepazīšanām, caur kursiem un cilvēku nu, sevs parādīšanu no tās puses, ka tu esi cilvēks, savu zināšanas tikai iespējams tā tu var iekrist kādam acīs, jo ne jau Latvijas čempionu titulu 2 vai 3 pēc kārtas tev pēkšņi atvērs, pat neatvērs tad tev durvis uz kaut kādu teiksim tā normālu čempionātu, normālu vietu, tur ir ļoti, ļoti lielai veiksmē, ļoti lielam apstākļas sakritībai jābūt, lai tu tiešām kaut kur ārpus Latvijas arī patrenētu nu, valstī, kurā mīl futbolu pieņemsim. Noslēgt mūsu sarunu vēlos uz tādas varbūt pat filozofiskas notas. Mums sanāk arī tāds diezgan daudzpusīgs kanāls ir ar plašu auditoriju visādiem sporta veidiem, bet nu, tas, cik tā neitrāli cilvēki sako līdzi hokejam un basketbolam, nu, tie tomēr ir mums tāda laikam top sporta veidi arī valstī. Kas tavuprāt jāizdara varbūt futbolam? Vai tas ir iespējams, ka nu, arī viņš varbūt tāds tautai tuvāks sporta veids kļūt? Jo šobrīd šķiet, ka futbolam sako aktīvi, bet salīdzinoši šaurs loks. Ne, viss jau ir uz rezultātu. Tas ir nacionālās izlases, tomēr, jo hokejs un basketbols jau mums ir izlutinājis ar labiem rezultātiem patiecībā no jau, nezinu, sākot no 34. Gada no basketbola, ja mēs runājam, un hokejs no pirmām dienām pēc valsts neatkarības atgūšanas, tad futbols mums tajā laikā ir stāvējis, un futbols mums bija, teiksim, tā vida bija ļoti krieviska. Tā vida bija ļoti krieviska, un tagad tas ir mainījies, es viennozīmīgi saku, ka tas ir mainījies, kad krievu valodu vairs īsti nejūtu. Un tas ir tas, ko es futbolu spēlēju pats. Brīnojos, ka basketbolā nebija, man Liepājā bija ļoti daudz draugu, un basketbolā nebija neviens krievs. Viens gan bija, viens krievu puika, kas tikai trenējās. Tad futbols man bija pilna komanda ar krieviem, un es nezinu, kāpēc tā, bet tāpēc, kad iespējams mēs tas no Padomju Savienības vēl tomēr nācis. Nav ne jausmas, bet tā vida paliek latviska, un mums ir jāveido tas savs tēls, tas savs imidžs Latvijas futbolām, iespējams basketbolām un hokejam. Iespējams, to ir bijis izdarīt vieglāk, aizvēsturiski, bet futbols Latvijā nekad nav bijis panākumiem bagāts. Futbols Latvijā nekad nav īpaši mirdzējis, teiksim tā, un lai to izdarītu, nu, kaut gan tikām Eiropas čempionātā, un tur mēs arī to lūnija, teiksim tā, nolaidām tur, bet mums ir jāuztais tas savs imidžs, tas savs, teiksim tā sava vizīte karte Latvijas futbolam ir jāuztais jau pirmam kārtam mūsu līdzjutēji acīs, mūsu latviešu acīs ir jāuztais tāpat kā virslīga tagad attīstās, un tur ir futbolu virslīgai ļoti liels nopelns ar to, ko viņi dara, un tās pats veids mums tādā pašā veidā, lai arī pieminējam mākslīgi, iespējams mākslīgi ir jātais arī hypes ap nacionālo izlasi, hypes ap to visu, un iespējams tas rezultāts arī atnāks. Nu, paldies, Juri, ka atradi laiku. Man liekas, tāda saturīga, arī diezgan ilga saruna sanāca. Nu, laikam novēlēšu atpūsties, un tad jau ar svaigiem spēkiem gaidīsim nākošu sauna atpakaļ. Paldies vēlreiz. Paldies. Atnāca, paldies. Jā. Visu labi. Paldies arī skatītājiem. Sadarbībā ar William Hill.